Trešdien 12. Janvārī notika trešā operatīvās situācijas sanāksme, kurā piedalījās Jēkabpils un apkārtējo novadu pašvaldību, kā arī operatīvo dienestu un Latvenergo pārstāvi, lai pārunātu situāciju elektroapgādes atjaunošanas darbos bijušā Jēkabpils rajona teritorijā. Sanāksmē secināts, ka atbildīgajiem pašvaldības speciālistiem jāapkopo informācija par krīzes pārvarēšanu un resursiem, lai nākamreiz sadarbība un apgāde notiktu daudz raitāk. Tuvojoties pavasara plūdiem, nepieciešams arī risināt jautājumu par operatīvu informācijas apmaiņu plūdu draudu gadījumā, liecina sēdes protokols. Komentējot situāciju, Jēkabpils pašvaldības vadītāja vietnieks Jānis Raščevskis atzina, ka pašvaldībām nepieciešams savs konkrēts krīzes vadības plāns. Šādi secinājumi izskanēja operatīvajā sanāksmē teju trīs nedēļas pēc pirmajiem elektroapgādes traucējumiem Ziemassvētkos. Sanāksmē nolemts deleģēt Leonīdu Solceviču pārstāvēt bijušā Jēkabpils rajona pašvaldības Lielo pilsētu asociācijas sēdē, lai ar ministru prezidentu Valdi Dombrovski pārunātu vairākus jautājumus, piemēram, traucētos mobilos sakarus, kas neļāva operatīvi sazināties iedzīvotājiem un glābšanas dienestiem, Latvijas valsts mežu pasīvo rīcību nogāzto koku novākšanā no ceļiem, atbildīgo dienestu centralizēto dispečera dienestu darbību, kas neļauj Jēkabpilī pietiekami ātri iegūt operatīvo informāciju par situāciju krīzes gadījumā un citiem jautājumiem. Sanāksmē akciju sabiedrības sadales tīkls Jēkabpils nodaļas vadītājs Andris Dilbeks informēja, ka situācija elektroapgādes jomā strauji uzlabojas. Lielākā daļa augstsprieguma tīklu jau ir salaboti un aktīvi noritot arī darbs zemsprieguma līniju labošanā. Trešdien 12. Janvārī paredzēts atjaunot vissmagāk bojātos posmus pie Viesītes un Rubiņiem. Viesītes apkaimē novērotas problēmas ar piebraukšanu elektrolīnijām, meža ceļiem pārkritušo koku dēļ. Par to novākšanu neesot iespējams vienoties ar Latvijas valsts mežiem, kas to atsakās darīt līdzekļu trūkuma dēļ. Elektroenerģijas piegāda vēl nav atjaunota arī attālākajās vietās Salas un Jēkabpils novados. Tāpat vēl turpinoties pašvaldībām un iedzīvotājiem nodarīto zaudējumu noteikšana. Pat laban zaudējuma apjoms Jēkabpils novadā jau sasniedzis 10 000 slatu, bet Viesītes novadā 17 000 slatu. Pilns operatīvās sanāksmes protokols pieejams mājas lapā www.jēkabpilslaiks.lv.